Liepājas valsts pirmajā gimnāzijā sākusies bērnu komēdijas Bum uzņemšana. Abas tās režisoras Marta Selecka un Andra Dorš iecerējušas vieglu un jautru filmu par draudzību, kurai jāiztur slavas un pēkšņi iegūtu superspēju pārbaudījums. Šodien filmēšanas laukumā ieskaties arī Inese Ķester no TV Kurzeme. Nu, super. Kāpies, sastrindzin skatījums, skaties un sākam. Superspējas pacelt gaisā klases biedrus, kā arī veikt citas maģiskas lietas, filmas galvenais varons Hugo iegūs pēc kritiena no skrituļa dēļa. Kļūstot arvien populārāks, zēns gandrīz pazaudēt draugus, un tad viņam jāpieņem lēmums, kas dzīvē ir svarīgāks. Tas mūsu mērķis ar šo filmu arī ir vairot prieku un būt varbūt arī tādiem laikmetu lieciniekiem mazliet, jo tas ir par superspējām, arī par visādām tehnoloģijām un par mūsdienām. Mēs daudz ko filmējam uz vietas, cik var, un pēcapstrādē tiks veikti dažādi efekti likt virsū, un tieši tāpat kā Hollywoodā. Abas režisors kopā jau veidojušas vairākus bērniem domāts raidījumus un seriālus, tāpēc pauž pārliecību, ka prot radīt jaunajai paudzei saistošu izklaidi, kā arī lieliski spēj strādāt ar tik maziem neprofesionāliem aktieriem filmēšanas laukumā. Filmā pārsvarā piedalās liepājnieki, taču ir arī daži rūpīgi atlas izturējuši bērni no citām Latvijas pilsētām. Grūti, bet līdz tam arī interesanti ļoti ir, vajag būt tādai pacietībai un izturībai. Un labai tālošanai arī, protams, bet jā, vispārībā ir baigi grūti un interesanti. Mums ļauj improvizēt, un ja mums kaut kas nesanāk, mums nebļauj virsumu, mums vienkārši pasaka, ka viss ir labi un ka mēs vēlreiz nofilmējam ātri. Vairumam jauno aktieru šī ir pirmā kino pieredze, taču daudzi jau paziņojuši, ka pēc šīs filmas savu nākotni labprāt saistīt ar aktieru mākslu. Pie filmas uzņemšanas visa komanda Liepājā un Nogrē strādās līdz augusta vidum, un jau tagad nepacietīgi gaida pirmizrāde nākamā gada septembrī. Gribu redzēt, kā saliks kopā to visu, jo tad būs pilnīgi savādāk nekā, ka mēs kaut kā vienu to mazo ainu, kā mēs no cik daudz veidiem viņu filmējām un kā viņi beigās būs kopā. Mēs varbūt nedomājam tik daudz par nezinu, vecākiem vai kinokritiķiem vai tādu festivālu publiku. Mēs domājam tieši par bērniem, par bērnu auditoriju, jo patiesībā bērnu filmu iztrūkums ir ļoti liels tieši, man liekas, Latvijas kino ainā, ka bērnu films, man liekas, kopš Emīla nedarba laikiem ir ļoti maz. Filma Bum to par Nacionālā kino centra un Eiropas Savienības fondu finansiālu atbalstu. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.